Āfrika. Līdz šim tas ir bijis neiepazīts kontinents, bet ar kaut ko ir jāsāk, un Maroka ir viena no pieejamākajām valstīm, kurā spērt pirmos izziņas soļus. Tie ir Āfrikas vārti daudziem, un mēs neesam izņēmums. Iedvesmu mūsu ceļojumam smeļamies Chris Scott grāmatā Morocco Overland, pateicoties kurai izveidojam savu Marokas apli, kas mūs ved no vidusjūras piekrastes, gar Alžīrijas robežu, kur reiz vedis leģendārais Dakāras rallijs. Ceļa tālākajā dienvidu punktā šķērsojam Anti-Atlas kalnu masīvu. Savukārt atpakaļ ceļā zigzagojam augšu pleju cauri augstajiem Atlas kalniem, līdz nokļūstam atpakaļ sākuma punktā. Nu ko, braucam uz Maroku. 2 nedēļas, Tuksnesis, Atlasa kalni un visi labumi. Bet mūsu ceļojums sākas Nerhā, Spānijas dienvidos, kur es pārlaižu šo ziemu. Man pievienojas vēl 3 braucēji no Latvijas, un kopā gar skaisto Andalūzijas piekrasti dodamies uz Almēriju, kur mūs sagaida prāmis uz Maroku. Prāmis, kurš iepriekšējā dzīvē savus pakalpojumus sniedz Baltijas jūrā un uz kura klāja ir bijis neretais no mums, dienas laikā mūs nogādā Nadoras ostā. Atšķirībā no citiem prāmjiem, kuri ved uz Spānijas Āfrikas enklāvām un paģēra sauszemes robežu šķērsošanu, virkni formalitāšu veicam jau jūrā un nobraucot no prāmja jau uzreiz esam Marokā. Thank you. No. No, I don't need. Yes. Nakti pavadām netālu no ostas, un agri no rīta jau dzirdam musulmaņu lūgšanu dziesmas. Labrīt, kaķīti. Mainām naudas, dabonam simkartes, meklējam brokastis un šodien pārbraucienu dienu. Brauksim lejā uz Tuksnešu pusi. 500 km vajadzētu nobraukt šodien. Marokā paši nedrīkst liet benču. Tā ir laiti tavā vietā. Diena Marokā. Braucam. Šodien ir tāds, tā teikt, pārbraukšanas posmiņš. Pārsvarā, nevis pārsvarā, bet tikai asfalts un tagad ir kaut kāda līkumiņa, bet pa lielam pa taisnes un visur, šādi te skati apkārt. Ir ok, ir ritīgi interesanti sajūta tā kā kaut kādā, Tuksnesī vai Amerikā vai filmā, bet garlaicīgi pa asfaltu braukt, dibens jau sāp, bet mums vēl kaut kāds 150 jānobrauc. Mums šodienas piedzīvojums Arvīdam tūlīt, cerams, ka nebeigsies, bet viņš jau kaut kas 62 km jau brauc ar iedegušos lampiņu. Un mums vēl ir 30 uz priekšu, tur kaut kam var iespējams jābūt kaut kādam benzīna tankam vai vismaz vietējiem ar pudelēm, kur ielēt degvielu. Tādu benzīna tanku. Tikām. Tātad, Arvīd, cik var nobraukt ar teneru smirgojošo lampiņu? Vismaz 92,6 km. Iespējams pat 100. Tenera uz tvaiku iet laikam. Šķiet, vismaz ar akmeņiem nemet. Pārbrauciena dienas pievakarē reljefs iegūst jau interesantākas formas un nokāpjam no asfalta, lai saulrieta sagaidītu skaistās Marokas grantenēs. Saulrieta baudīšana gan ievalkas, līdz mūs sāk vajāt pilnmēnesis. Ritīgi krūti, ne? Runā, ka piedzīvojumi sākas, kad satumst. Pārbaudījām. Ir taisnība. Naksnīgs akmeņu bezceļš pirms miedziņa. Salam aleikum! Salam.
Huh? Comment allez-vous? Bien. English. Yes, English. Welcome in Morocco. Thank you. Šonakt palikām šādā kempingā, kas pa ceļu uz Tuksnesi. Populāra vieta džipiem un močiem piestāt. Bet tagad viss ir tukšs. Laikam nesezona. Šitais čibriks man no rīta neļauj gulēt. Nāc morāja, līda gultās ildīties. Marokā kaķi populāri. Pēc pirmās dienas bezceļiem daļai grupas ir vēlme kādu gabalu pabraukt pa asfaltu, tāpēc uz īsu brīdi mūsu ceļi šķiras. Pasties! Smiltis. Daudz smiltis. Mums smukāk nekā viņiem. Bet tev krakšķi kaut kas cits tev. Un kas tagad krakšķi? Visādi jauni krakšķi. Un tad vienkārši brauc. Un kas tur var krakšķēt? Atspēr pārlaust. Jā. Tas uz it? Esam atkal pilnā sastāvā un dodamies vingrot dziļāk Marokas nekurienē. Nu tāds perfektā vide priekš manējā moča, man liekas, 690. te ir tā kā atbraucis uz mājām un ritīgi forši. Par to nekurienu varētu iebilst šis berberis. Nav skaidrs, no kurienes uz kurienu viņš dodas, taču pārdot kādu nieku mums viņš mēģina bez minstināšanās. Ainārs aizgājis pa kāpām jau. Kur jūs esat? Sen nav pa smiltīm braukts. Uz brīdi pietuvojamies Alžīrijas robežai, rokas stiepiena attālumā, bet tas neraisa tik daudz emocijas kā pie apvāršņa pamanīta oāze, kas turklāt nav mirāža. Ēna. Un tad sākas nelielas milšu pauguriņi, kas pārtop lielās kāpās. Esam sasnieguši Erg Čebi, Marokas lielāko smilšu jūru. Kāpes te sasniedz 150 metru augstumu un ir iecienītas gan kamieļu izjādēm, gan džipiem. Bet mums, protams, interesē tā kārtīgi izrādīties ar močiem. Jo kur gan vēl būs tāda iespēja izbaudīt patiesu smilšu motosērfu? Jādod tik čībā. Zini, tā kā tajā filmā iet tāds šaus. Viņš no visas tūkstneša iznāca sārā. Ūdeni! Alu! Iedod alu! Nē, nebūs. Nu šito atstājam. Kamēr puikas daužās pa kāpām, mēs esmu zālētāžā, ja? Nakti pavadām vienā no neskaitāmajiem berberu kempiem, kuri saslēpušies kāpu pakājēs. Sauc to te par Desert Luxury Camping,
un tas viss ir diezgan turistīgs pasākums, bet vienu nakti jau var. Turklāt nakts klējums pa kāpām bija vien tā vērts. No rīta atvadāmies no Billija uz dažām dienām, pildām pilnus visu iespējamos traukus un trietā dodamies šī ceļojuma visnepieradinātākajā posmā par Alžīrijas robežu un Sahāras tūkstnesi. Šis maršruts ir daudz overlanderu sapnis. Sākumā izbaudām ātrumu pirmajā no vairākajām izžuvušo ezeru gultnēm. Iestiprināmies ar ceļojuma labāko berberu omleti un metamies iekšā neapbraucamajā šķērslī. Fešfešu smilšu posmā pa sausās Ramlija upes gultni. Fešfeš ir kā smalks pulveris, un braukšana pa tām stipri atšķirās no parastām smiltīm. Pirms ceļojuma esam salasījušies visādas briesmu stāstus par sagaidāmajām grūtībām. Varbūt tieši tāpēc īpaši sakoncentrējamies un beigās tiekam cauri relatīvi viegli. Oho! Tikām, man liekas, cauri. Šis ir īsts bezceļš, jeb ceļš ir tur, kur acis rāda. Tā varētu būt šī posma definīcija. Īsta, patiesa brīvība. Vēl mazliet vakara andelēšanās pa smilšu kāpiņām un... Nu, ko tad darīs? Wow! Tik skaisti. Pasaka. No rīta vēl mazliet nekurienes, līdz sasniedzam kaut kurieni. Pievēršam sev uzmanību un uz brīdi sajūtamies kā kādā vidējo austrumu spiegu filmā. Līdz mūsu uzmanību pievērš pašam svarīgākajam – templim, kur pasniedz augstu Coca-Colu. Pēc mirkļa baltpilnas civilizācijas konstatējam, ka plūdi radījuši pavisam citu ainu, nekā tā ir kartē. Skrien uz pakaļ, bērni. Jā, nu, te mums ir modificēts maršruts. Nu, mums vajag tiešām šito. Tur smiltu sākās. Tur tuksnes. Bet mēs tur Alžīrija ir uz priekšu. Jau ir Dakārs posms pa lielam. Nice. Šis pa māla podiņiem vienkārši. Dienas atskaite. Nezinu, kas pa dienu piekdiena šodien laikam ir. Un šis bija Dakārs posms. Tā kā sirdī prieciņš liels un te ritīgi smuki ir tādi interesanti kalni. Un tagad mēs meklējam vienkārši, kā tikt apakaļ uz treku. Pasmaidi. Kā uzspīd.
Caur upē brauc? Jā. Kurā vietā? Kas tas Bilijs? Jā. Gads. Viņš jau virsū trakāk nekā mēs, ne? Gulējām akmeņu tuksnesī. Teltīs, jo hamoku nebija kur iekārt. Baigi nērti. Viss spiež, viss sāp. Hamokā ir tik daudz labāk. Meklēsim nākamajā naktī kādu viesnīcu. Jo nu vajadzētu laikam nomazgāties. Priecīgās sejas no rīta. Piepam pušā. Stulbā saudē. Jūs tagad beidzot saprotat mani? Nu labi. Paldies vietiņai. Braucam ārā. Esam sasnieguši otru lielāko Marokas smilšu jūru – Ergčegaga. Karstums un sagurums līst lielajās kāpās nevilina. Taču vienu mazo jau var. Un lidojums pār stūrei. Pilnīgi pietiek ar šito ceļu, pat tajās kāpiņās nav jālien. Te viss ir galīgās smiltīs. Atmet gāzīt un priekšgrimst. Rītīgs respekt Dakāras puišiem, kas brauc Dakārā. Šitien te noteikti tādā šusē nesās. Grūti pa šitām smiltīm. Jo ok? Un viss smilšains. Bilijs noteikti mums te jau būtu nogalinājis pusceļā. Bet jā, ir sestdiena, starp citu, un ir baigi labi smiltiņas. Daudz putekļu apēst ir, un tagad braucam uz gala mērķa baseinu. Bet vispirms Iriki ezers. Lietus sezonas laikā šeit ganās flamingo, bet mēs iedomājamies, ka esam Bonavilē un izbaudām perfektu ātru braukšanu. Prieki gan ir īsi, jo pēc perfekta seguma nāk akmeņu segums. Visu ceļu šitā. 30 km nebaudāma kratekļa. Tas nav baudām. Karstasinīgajiem kolēģiem no Korsikas šis posms izrādās liktenīgs. Pārsista riepa un neviena instrumenta. Izpalīdzam tikt uz pakām. Your nationality? Letoni. Huh? Letoni, Latvija. Latvia? Yes. Oui, oui. Welcome in Morocco. Thank you. I hope you enjoy Morocco. Esam peldījuši baseinu pēc 2 dienām tuksnesī. Vai 3. Kurš to var saskaitīt? Ar kvalitatīvu atpūtu noslēdzam tuksneša posmu. Esam atkal pilnā komplektācijā, dalāmies ar iespaidiem un pāršķeram lappusi. Priekšā Antiatlasa kalnu grēda. Labdien, draugi! Antiatlas ir tradicionāls berberu reģions. Tas ir mazapdzīvots, te nav nevienas lielas pilsētas, un ainavu pārņem savdabīgi kalnu veidojumi un visaptverošs sausums. Skaisti. Meklējam nakts mājās. Nu šitien iekšā oāze. Skaisti. Jauki. This is nice. Super nice. Oj. Ai, fuck.
izkašana pa diena kaut kāda pirmdiena vai otrdiena. Cilvēki dzīvo krūmos, un te ir pilsēta īstenībā nevis krūmi. Un mēs braucam par akmeņainām grantenēm. Akmeņenēm, par akmeņenēm. Mēs pa akmeņenēm braucam, un tā kaut kā. Atbalsta komanda mums. Te nevajag taisni aizbraukt. Tur tā pie maliņas. Akmeņains ceļš, ar klints mālu vienkārši. Pēc netās ērtākās nakts uz akmeņiem kārtējā upes gultnē pamazām pametam antiatlasu, lai virzītos uz augstā atlasa pusi. Vau, cik te ir zaļš. Un dzeltens un violets. Uzmetam aci kartei, uz pirkstiem parēķinām atlikušās dienas un nolemjam modificēt savu maršrutu, tajā iekļaujot vēl 2 kalnu pārējas. Kazas. Ej, kazas. Bowling, kazu bowlings. Ej, tu nost, vai ne? Wow. Vakar izskaņā šķērsojam Tizi un testa pārēju. Baudām asfaltu posmu, pēc kura mums pretī jau smaida varenais Tupkala. Bet no rīta jau laižam atpakaļ pāri blakus pārējai, kura jau ir krietni izaicinošāka. Runā, ka vietējie to izmanto tikai vienā virzienā, dēļ tās stāvuma un sarežģītības. Vajag kroti, kad ir arī visādi zaļumi, ne tikai tūkstnesis. Te, kad mēs sākumā izbraucām to tūkstneša daļu, tad pēc tam ļoti var novērtēt to, ka ir visādi kociņi, zaļumiņi, zālīti aug citur. Tu mājās to nekad nenovērtē. Lai arī visi nākam no ziemeļiem, un mājās šobrīd ir ziema, ieraugot pirmo sniegu, nevaram atturēties tajā neatzīmējoties. Sniegs Āfrikā kaut kā šķiet īpaši parādība. Pa augstkalnu plato mūsu ceļš ved apkārt Tupkalu un novērtējam šo Ziemeļāfrikas un Arābu pasaules augstāko virsotni no visām tās pusēm. Nu kā lai neiemīlas šādos ceļos? Bonjour. Bonjour. Salam. Šāda te ir veļas diena Marokā. Kārtējā veļas diena. Interesanti. Hei! Hello. Paul Torres. Perfekti. Labāk nekā es. Atkal. No kalnu augstumiem nolaižamies pavisam dziļi un atklājam iespaidīgo Dāmečgaga aizu. Marokā ir vairākas populāras aizes. Šī nav viena no tām.
jo tā ir gana paslēpta un to nevar gluži izbraukt ar turistu autobusu. Un tieši tas mūs visvairāk valdzina. Un tad ceļš beidzas, jeb tas pārtop par upi. Nu, kāpēc gan ne? Brīžiem šķiet, ka mūsu Marakas ceļojums sastāv tikai no braukšanas pa dažādām upju gultnēm. Taču pēc sviedrējošām upju fiskultūrām esam spiesti atkal saģērbties silti, jo priekšā šī ceļojuma augstākā un arī augstākā kalnu pārēja. Atmiņas par plus 35 grādiem tuksnesī jau šķiet tik senas. Esam tālu no civilizētiem benzīntankiem, tāpēc iemēģinam slavenās ceļmalas 5 litrenes. Nu, kādā krāsā šis ir? Benzīna krāsā. Kā tev liekas, terenēs uz priekšu? Būs turbo, būs kā 98. Apelsīniņi. Te ir tirgus diena, tiešām šodien ir tirgus diena Marakā. Visi pērk, visi kaut kur te staigājas, tantes sēž ēnā. Un ēzeļi nāk pretī, cilvēki sēž uz pusu jumtiem. Jā, subscribe, like un... oi, kādi viņi te visi. Nē, višķiņi sajautu instrumentus. Un manējais smagais ar āburtiņu. Pilnīgi normāls sabiedriskais transports Marakā, vai ne? Mēs braucam uz šito akmeni, ko sauc par katedrāli. Imsfranes katedrāle un tās apkārtne liek mums sajusties kā kādā populārā Amerikas Nacionālajā parkā. Welcome to Yosemite. Mums ir ko teikt par šo visu, un tas skan šādi. ای وای دلم افتاده در جنگ تو جان کشتم مرا زلفان چنگ تو آخ صد قشقم چشمان قشنگ تو. Šī ir tā vieta, kur nokempot pa nakti piekritīs jebkurš, pat dzelžainākais viesnīcu un komforta piekritējs. Mazliet ložņāšanas un atrodam perfekto vietiņu. Ir vieta hamokiem, ir skats, ir viss. Viennozīmīgi ceļojuma labākais campspots. Push! Lai neiestīt līdz galam. Mēs, protams, nevaram iztikt bez ieberziena. Pamanu kartē ar raustītu līniju iezīmētu shortcutu un rītu iesākam ar kaut kādu hard enduro. Bet kopīgiem spēkiem no kalna tiek lejā visi. جان کشتم مرا زلفان
pilns kluks viņa. آخ صد قشقون چشمان قشنگ تو Katedrāles ielēja vienaldzīgu nevar atstāt nevienu, taču mums jāvirzās tālāk. Izkāpjam uz Augstkalnu plato un dodamies uz Imilčilu. Pēc sajūtām esam krietni zemāk, taču nakšņosim vairāk kā 2 km augstumā. Viesnīcā nosalstam ne tikai mēs, bet arī daļa mūsu mocīšu. Rīt izklaidis. Rik to puika arī sums. Aiziet! Paskies, tas ir Man sevis. siltās ručus varbūt arī pat ēdu vakardienu no. Re, kur ir? Visu nakti ir silts ručus. Jā. Viņš kaut ko labojam, bet tas pieder pilēci. Degviela, augstums, netīri gaisa filtri, augsta temperatūra aķīti, viss kopā. Pēdējā diena kalnos un līkumu pa līkumam laižamies lejā no tiem. Ko? No? O, te jābrauc lejā. Cirkus de Zafar. Cirkus de Zafar. This is quite nice. Punktiņš uz I, ķirsīts uz tortes. Mums ir Džafārs cirka aiza. Plaunus nemana, bet šaus ir. Kaut kāds Discovery Channel te notiek. And that's it. Thank you very much for watching. Subscribe, like. Arvīda pēdējie metri uz Marokas grāns. Un ar šo noslēdzas gan mūsu atlasa kalnu piedzīvojums, gan arī viss Marokas aplis. Atliek vien 400 km pārbrauciens līdz mūsu sākuma punktam, lai kāptu prāmī, kas mūs vedīs atpakaļ uz Spāniju. Maroka, tu biji tā vērta. No. No. Fucking minioni. Nē, viss. Braucam.